Sienas kalendāri. Jūsu uzņēmuma reklāma visa gada garumā un labākā dāvana – gada mijā. Nav tāda biroja, kur nebūtu visiem redzamā vietā novietots vismaz viens kalendārs. Sienas kalendārs bieži vien ir kā interjera elements, kas tiek novietots pie sienas vai durvīm, kas parāda cilvēku reiķināšanos ar laiku, svētkiem, vārddienām un citiem nozīmīgiem datumiem. Sienas kalendārs ikdienas redzēs jūsu klienti un klientu klienti. Kas ir būtiski? Šajā reklāma piesātinātajā laikā sienas kalendāri ir neuzbāzīga reklāma, kas pārsvarā pat neasociējas ar reklāmu, un tādējādi cilvēkiem paliek atmiņā, atšķirībā no tiešās reklāmas, kur jūs parasti reklamējat savu preci. Ar pārdomātu neuzbāzīgu kalendāra dizainu jūs uzņēmums iegūs atpazīstamību plašākai publikai. Paradoksāli, bet fakts, ka viena no lietām, kas mēdz nemanām ielavīties jūsu uzņēmuma reklāmā, ir jūsu sadarbības klientu un pat konkurentu kalendāri. Tā kā sienas kalendāri ir gan kā interjera elements, gan kā neatņemam ikdienas plānošanas sastāvdaļa, tad sienas kalendāri ir dāvana, par kuru priecājās visi. Sienas kalendāri ir dāvana, kur ir arī praktiski un vienlaiks iekļauj sevī arī rezultīvu reklāmu. Kalendāri tiek dāvināts svētkos vai gadamījā kā uzcības žests, kas apliecināts ar laiku. Sienas kalendārs ir labākā dāvana gada mijā. Sienas kalendārs ir prestiža dāvana ar samērā zemām izmaksām, tos dāvina sadarbības partneriem, klientiem. Un neaizmirstiet savus darbiniekus, lai jūsu birojā pie sienām nekarātos kalendāra konkurentu firmu reklāmu. Bet par šo nestāstiet saviem konkurentiem. Sienas kalendāra ir reklāma, kas strādā jūsu labā 365 dienas gadā. Sienas kalendāriem ir pierādīta efektivitāte visa gada garumā. Un sienas kalendārs ir prezenta reklāma, kas gadu desmitiem ieņem pirmo vietu. Salīdzinājumā ar lietasargiem, kurus jūs lietas laikā pat nepamanāt. Un vēl jautājums par to, vai šāds lietasargs, ko jūs uzdāvināsiet kā prezenta reklāmu, cilvēkam patiks, vai viņš viņu nesās ikdienā? Vēl kāda dāvana piemēra gada mijā ir vīna pudele, tas ir vienas dienas jautājums. Tiek izdzerts un viss, un jūs tiekat aizmirsts. Tāpat tās ziepes, dvieļi, tā ir privāta dāvana, kurai ir īsts. Reklāmas ekspozīcijas laiks, flash, arī privāta lieta. Citi nemaz nepamana jūsu reklāmu uz flashiem. Pilspalis ir jau ar nedaudz lielāku atdevu, bet dāvināt vienu lētu pilspalu nekad jūs nevarat. Vēl klāt nepieciešams daudz kas cits, iepakojums dāvana maisiņš ar jūsu logo. Šokolādu konfekts arī tiek apēsts vienā dienā apsveikuma kartiņas. Veselām čupām, bet vai tās redzēs vēl kāds, tas ir atkarīgs no sekretārs. Un tāpat tās. Apsveikuma kartiņas arī parasti mēnešu laikā tiek novāktas no galdiem, un jūsu reklāma tiek aizmirsta. Sienas kalendāra veidi. Ir divi galvenie sienas kalendāra tipi. Sienas kalendāra ar sekcijām, kuriem ir noplēšamas kalendārās lapas ar standārtu mēnešu blokiem. Un pāršķiramie, ja pārliekamie sienas kalendāri, kur kalendārās lapas netiek noplēstas, bet vienkārši pāršķirtas. Mūsu klienti maksā zemāko cenu par augstāko kvalitāti. Tādēļ mēs piedāvājam divus standarta veida sienas kalendārs ar sekcijām – sudraps un zelts. Kā jūs redzat šajā schēmā, tad sienas kalendāram sudraps ar pilnkrāsu fotogrāfiju tiek nodrukāti divi bloki un pārējie divi ir balti. Sienas kalendāram zelts visi četri bloki tiek nodrukāti pilnkrāsu drukā. Pa virs šiem blokiem tiek izvietotas kalendārās lapas. Sienas kalendāra ar sekcijām specifikācija. Uz kalendāra lapām ir norādīts vārddienas, mēnesis fāzes, nedēļa numerācija. Dienu un mēnešu nosaukumu norādīt trīs valodās – latviešu, krievu, angļu. Svētdienas un svinamie datumi iekrāsot sarkanā krāsā. Kalendāra bloku savā starpā savienot ar baltu metālu spirāli 6 mm. Augšējā blokā ir ievietot metāla kniedu, kas nodrošina ērtu kalendāru piestiprināšanu pie sienas. Trīs mēnešu pārskatā iepriekšējais kārtējs un nākamais palīdzēs norientēties pārbīdams datumu rādītājs. Materiāls kalendāra pamatnē reklāmas laukumiem ir 280 gramīgs biezs kartons, kas pasargā kalendāru no deformācijas. Vienpusēji apdrukāt standārtu kalendārie bloki ir divkrās melns un sarkans, drukāt uz 115 gramīgu biezu papīru viegu un noplēšam. Atcerieties, ka sienas kalendārs ir kalendārs nevis plakāts, un tas nozīmē, ka tam teicam jāpild savas funkcijas,
jo cilvēki to lietos paredzētiem mērķim. Tādēļ kalendārā vēlams iekļaut visas tā neatņemās sastāvdaļas mēnešu un dienu nosaukums, datums un citu informāciju. Tiem jābūt viegli pārskatāmiem un salasāmiem. Mūsu sienas kalendāriem standarta mēnešu blokiem ir pārdomāts un viegli salasāms noformējums. Pārliekam jau jeb pašramies sienas kalendāru. Pārliekamies kalendārs ir dārgāks un prestižāks korporatīvās reklāmas nesējs. Pāršķemamies sienas kalendāru ļauj izveidot stāstu visu gadu garumā, katru mēnesi jaunu fotogrāfiju vai dizainu. Jūs varat piepildīt katras lapas visu laukumu ar reklāmu vai tikai aizpildīt mazu lauku ar firmas logotipu un rekvizītiem, zem skaistas bildes, kuras simbolizē jūsu produkciju vai pakalpojumu. Pārliekamies sienas kalendāru tiek izgatavot kopā ar stiprinājumu pakaršanai uz sienas. Augšpusē kalendārās lapas ir spirāļotas standartā ar baltu spirālu. Ar melnu jūs varat pasūtīt pēc īpašu pieprasījumu, tirāžām ir 500 gabaliem. Pārliekamies sienas kalendāru atšķirs ar daudzveidību, bet ir dažādi pēc izmēriem formātā 4, A3 un A2. Ir, protams, arī hibrīda varianti, kas ievērojams sadārdzina ražošanas izmaksas. Šāds individuāli dizaina un izpildījuma kalendārs liederīgi pasūtīt tikai lielās tirāžās, sākot no 1000 gabaliem. Tradicionālais pāršķiramais kalendārs satur 14 lapas, 12 kalendārās lapas ar vienpusēju pilnkrāsu apdruku un vāks ar vienpusēju pilnkrāsu druku. Vāks tiek izvietots abās pusēs kalendārajām lapām. Otrs variants, kad kalendārs sastāv no 8 lapām, ir 6 kalendārās lapas ar divpusēju pilnkrāsu apdruku un vāki ar vienpusēju pilnkrāsu apdruku. Kalendāru mēnešu lapām tiek izmantots 200 gramīgs papīrs, pusmetāts silka vai glancāts gloss. Kalendāru vākam tiek izmantots 300 gramīgs papīrs, tāpat tās pieejams pusmetāts vai glancēts. Kalendāru vākam var būt arī divpusēju pilnkrāsu druka. Kā izvēlēties jūsu uzņēmumu piemērotāko sienas kalendāru? Nevienam nav noslēpums, ka jo vairāk jūs pasūtat, jo lētāk ir viena eksemplāra cena. Ar ko sākt? Apziņa ir budžeta, ko jūs savā uzņēmumā tērējat katru gadu Ziemassvētku un Jaungadu dāvinām. Izvērtējiet, cik liederīgas ir bijušas iepriekšējos gados veiktās dāvanas un cik daudz naudas tām tika iztērēts. Apziniet potenciālo dāvanu saņēmēju skaitu. Neaizmirstiet par saviem darbiniekiem. Pievērsiet klāt vismaz 10-15% no iegūtā skaita, lai arī jauniegūtie klienti saņemtu dāvanu, jo parasti kalendārs dāviņu no decembra līdz pat martam. Vadošie Latvijas uzņēmumi izvēlas mūsu kvalitāti, lai cik zem būtu cena, vienmēr var atrast kādu, kurš piedāvās lētāk. Tā jau ir, bet ko nozīmē ekonomija 5 vai 10 santīm par kalendāru attiecībā pret kalendāru kvalitāti? Mēs izmantojam 10 gadiem pārbaudīt kalendāru drukai atbilstošu un piemērotu kvalitīvu papīru. Var jau paņemt plānāku papīru un iekonomēt kādu santīmu, bet neprasiet to mums. Mēs piedāvājam tikai pārbaudīt kvalitāti ar paredzamu rezultātu. Kāda būs jūsu izvēle? Vai tie būs sienas kalendāra sekcijām, ja pāršķiramie sienas kalendāri, kuriem var izvēlēties izmēru un lapu skaitu? Ja budžets nav pārāk liels, piedāvāsim izmantot kalendārs ar standarta mēnešu blokiem, kas jau jums ievērojam ietaupīt. Ja budžets kalendāra izgatavošanai ir lielāks, varēsiet atļauties pilnīgi individuāls kalendārs, kas akcentēs jūsu uzņēmumu stilu, ja kalendāros izmantosim jūsu korporatīvo simboliku, fontus un krāsu gammas. Piesakiet pasūtījumu tūlīt. Tikai septembrī kalendāra druka ir pagājušā gada cenas. Veicot pasūtījumu decembrī, gatavos sienas kalendārs saņemsiet tikai janvārī. Aizpildiet pieteikumu un noskaidrojiet cenu. Pierakstieties saņemt savā e-pastā īpašos piedāvājumus un saņemiet atlaidi pasūtījumam.